Lai pateiktu paldies par labi padarītu darbu, Madonas novada pašvaldība rīkoja svinīgu brīdi dziesmu un deju svētku kolektīvu vadītājiem, novada organizatoriem, pedagogiem, ļaudīm, kas ieguldīja savu enerģiju un laiku, rūpēs par Madonas novada delegāciju. Svētki ir beigušies, un Madonas novada pašvaldība ir prieks par to, ka svētkos pārstāvējām sevi kupli. 32 kolektīva ar 657 dalībniekiem šajos svētkos piedalījās no Madonas novada. Protams, svētki ir zināms maratons, jo tiem gatavojās 5 gadus, un tas nebūtu iespējams, ja šeit skolotāji neieguldītu milzīgu darbu. Un viņi ir darījuši gan visu iespējamo, gan mēs zinām arī neiespējamo. Un līdz ar to pašvaldībai bija svarīgi šajā pēcsvētku noskaņās klātienē satikt šos cilvēkus un teikt viņiem paldies. Svētku brīdī tika pasniegti pelnīti pateicības raksti, ziedi un izteikts gandarījums par dziesmu svētku norisi. Par laimi madonieši veiksmīgi pārvarējuši gan karstos laika apstākļus, nav bijis starpgadījumu arī ēdināšanas un izmitināšanas ziņā. Šeit liels paldies Madonas novada koordinatoram svētkos Gunitai Kļaviņai, jo tiešām svētku organizāciju mēs varam salīdzināt kā mierīgu upes plūdu. Principā mēs nemanījām, ka kāds kaut ko organizētu, un tas nozīmē, ka tiešām tas ir ticis izdarīts kvalitatīvi. Priecājamies, ka nopietnu veselības problēmu nebija. Protams, tas ir, kā visi minēja, lielo karstumu, kas prasīja ļoti lielu izturību bērniem, un kā arī pedagogi ar nopietnu stāžu svētkos saka, šādus svētkus viņi neatcerās, ka tas būtu bijis būtu tik liels karstums bijis. Pateicoties novada pašvaldības atbalstam, Madonas novadā joprojām aktīvi darbojas gan kori, gan deju kolektīvi, un to vadītāji ir apņēmības pilni savu darbību turpināt.